daudzi no mums ir aizmirsuši, kad mūsu tauta senatnē pārvaldīja zināšanas, ar kurām varēja ne tikai paredzēt nākotni, bet arī formēt šo realitāti, formēt savu personālo pasaulīti, kurā mēs dzīvojam. Mēs šeit redzam latviešu saulesskatu, bet mēs ne visi zinām, kad mūsu senči zināja par to, ka saule ir ne tikai enerģijas avots, bet chronoritmu ģenerators. Chronoritmu ģenerators, kas veido ritmus, veido šo realitāti, un šīs te zināšanas ir iemūžinātas Lielvārdes jostā, kurā pašā iesākumā ir attēlots pasaules sākums, kad pastāv četri struktūrējošie spēki no četriem debesu stūriem, tiek šī pasaulīte pieturēta, un universālās dzirneviņas, kas vienlaicīgi ir arī cilvēka, attēlo cilvēka ģenētiskā koda struktūra, universālās dzirneviņas, kas griežas divos virzienos, un nevelti mēs viņus saucam par dzīvības zīmi, pastāv šie te struktūrējošie spēki un pastāv universālā kustība visumā. Un tālāk šī te universālā kustība, viņa veido laika ritmus, viņa veido nākotni, viņa veido vēsturi, viņa veido mūsu dzīves. Trīs ekspedīciju laikā man nācās izdarīt pieņēmumus, ka tieši mūsu senči ir noglabājuši Mezoamerikas kontinentā šīs sakrālās zināšanas, par kurām indiāņi teica, ka kādreiz tās viņiem ir atstājuši glabāšanā dievi un vēlējuši saglabāt līdz gaismas laikmeta sākumam, kurā pēc garā skaita, ko skaita indiāņi, mēs pašlaik ieejam. Indiāņu zināšanas Acteku kalendārs, viņš stāsta, ka šie te ritmi, kuros mēs dzīvojam, šie te pasaulīti nav skatām atsevišķi, kā laiks un kā telpa, bet tā ir laika telpa. Indiāņi to sauc par night, mūsu senči kādreiz to sauca par maiju, jeb ilūziju. Un, kad mēs atrodamies šajā dzīvē kārtējā mācības stundā, mēs esam šinī maijā, šinī ilūzijā, tad mēs aizgriežamies atpakaļ pie Dieva un gatavojamies nākamajai mācības stundē un atkal atgriežamies maijā, ilūzijā. Un, kad šīs zināšanas tika aiznesas uz Amerikas kontinentu, viņas saglabājās tur ar vārdu maijas kalendārs. Beigās tas pārvērtās par maiju kalendāru, bet patiesībā jāsaka, tādas cilts kā maija Mezoamerikas kontinentā nav. Ir ciltis ar saviem vārdiem. Maija, tie bija zināšanu glabātāji, tie bija priesteri, tie bija tie, kas atnesa sakrālās zināšanas par visam uzbūvu, par laiktelpas uzbūvu. Tās pašas, kuras ierakstītas šajā te jostā. Man ir vēlme padalīties par to, kas man padara lepni par saviem senčiem, par to, kas man ir pārsteigts. Nāciet uz konferenci un es pastāstīšu par treideviņiem, par saules ritmiem, par zemes ritmiem un par to, ko šie ritmi mums sola tagad.